Mīļie draugi, pagājušajā reizē mēs iesākām mūsu sarunu par sevis iepazīšanas ceļu kristīgajā tradīcijā, un es tikai tā dažas lietas atgādinot, un varbūt tiem, kas nebijāt to vēlreiz pasakot, gribu sacīt, ka par šīs tradīcijas nosacīto sākumu mēs varam uzskatīt vienu ļoti interesantu parādību mūsu ēras 3. 4. Gadsimtā, kur kristīgajā pasaulē jauniešu vidū izplatījās tāda diezgan radikāla jauniešu kustība, kristīgu jauniešu kustība, kur šie jaunie cilvēki vīlušies tajā, ka kristietība aizvien vairāk sasaistās ar valsti un ar politiku, saskatotajā atkāpšanos no sākotnējiem kristietības principiem, Šie jaunie cilvēki izvēlējās tādu radikālu ceļu, doties uz tobrīd ļoti tālu impērijas nostūri, tātad šiem te Ēģiptes tuksnešiem, kur viņi bija dzirdējuši, ka tur savulaik viskaut kas ir bijis, un tā bija tāda, nu, tāds simbols ļoti, ļoti tālai zemē. Lai tur šajā vienatnē klusumā, ko šis Ēģiptes tuksnesis piedāvā, viņi nodotos, Nevis tādai remdenai, bet radikālai, dziļai, askēzei un radikāliem dievu meklējumiem. Tā bija jauniešu kustība. Lielākā daļa no viņiem nāca no ļoti turīgām ģimenēm. Viņi bija labi izglītoti cilvēki un tātad bija gatavi to visu pamest. Un, protams, daudzi tur aizbrauc un atkal atgriezās, bet bija kādi, kas izturēja šos skarbos apstākļus. Un tieši no viņiem veidojas vēlāk tuksnešu tēvi. Un tuksnešu tēvu tradīcija, par ko jūs esat daudzreiz dzirdējuši arī šeit meditācijas vakaros un meditācijas kontekstā vispār. Tuksnešu tēvi kādreiz bija jauni cilvēki, vai ne? Bet tai savā jaunības radikālismā viņi bija izvēlējušies iet šādu ceļu. Un tad, kad jau viņi bija nostaigājuši gandrīz visu savu mūžu, tad, protams, viņu pieredze tiek vēlāk ļoti augsti vērtēta un apkopota. Un no tā tad mēs mācamies daudzas lietas, par kurām mēs runāsim arī šajos un turpmākajos meditācijas vakaros. Bet tas, ko es pagājušajā reizē jau akcentēju, to gribu vēlreiz pasvītrot, ka viņu meklējumi šai garīgajā ceļā bija noveduši viņus pie tobrīd neizskaidrojama vai grūti izskaidrojama secinājuma. Proti, ka cilvēka dvēselē mājo Ne viens vien, bet īstenībā daudzi spēki, ja tā drīkst sacīt, nu tādi impulsi, kurus vēlāk mēs pazīstam ar vārdu kaislības vai kaislas, kā te daži Latvijā to tulko. Bet šie spēki, kas dvēselē mājo šo tuksnešu vientuļnieku pieredzē, ir kaut kas tāds, kas ir spējīgs, pretēji jebkuriem taviem centieniem un apzinātām izvēlēm. Tevi novēs noteiktos emocionālos domāšanas stāvokļos un pamudināt un piespiest tevi uz rīcību, kuru tu pats vēlāk vai pat pirms tam atzīsti, ka tā ir absolūti absurda un nepareiza. Iedomājieties, cik interesanti, vai ne, ka mūsos pašos ir spēks, kas mūs moca, kas liek mums darīt to, kas dara ļaunu mums un ļaunu citiem. Lūk, šajos savos centienos sekot Kristumu, nevis tā kaut kā pa virsu, bet radikālā, ļoti praktiskā veidā, tiešām mēģinot tad arī darīt to, ko mēs evaņģēlijos lasam, viņu iekšējā pieredze rādīja uz noteiktu pretestību, kas katrā cilvēkā ir. Un viņš šo iekšējo pretestību rūpīgi vēlāk aprakstīja, protams, sava laika valodā, sava laika simbolos. Bet tā viņa doma bija apmēram tāda, ka cilvēkam paiet ilgs laiks, kamēr viņš vispār saprot, ar ko viņš cīnās. Un tāpēc, nu, tas labākais, ko tu var iedot vienam cilvēkam, kurš vēlētos šo ceļu iet un gribētu sevi saprast un Dievu piedzīvot savā dzīvē, tu viņam var iedot šo ceļa karti. Tu viņam var pateikt, mīļais draugs, zini, ka tev būs jāsastopās ar noteiktu skaitu monstru, dēmonu, kas tevī mājo. Nu, jūs jau jūtat, ka tā ir valoda, kas ir tātad 3. 4. Gadsimta valodā ļoti pieejama valoda.
Bet es arī to pagājušreiz pieminēju, ka kaut arī šī sistēma tā tad ir gadu simtiņiem un nu jau tūkstošiem sena, tā īstenībā vienlaikus ir pārsteidzoši moderna lieta. Un tas priekš manis paši ir bijis ļoti liels atklājums un pārsteigums, konstatēt, ka pa dažādiem ceļiem vai kanāliem modernā zinātne, pētniecība attiecībā par cilvēku, par mūsu psihi, par mūsu organismu, par to, kā mēs esam būvēti, ir pietuvojusies ļoti līdzīgiem secinājumiem. Tikai tā starpība ir tāda, ka tuksnešu tēvi kaut kā pamanījās visa šī skaislības aprakstīt kā tādu vienotu sistēmu. Un, protams, viņiem kā kristīgiem cilvēkiem bija arī vērtējums tam, kas viņos notiek, un viņiem bija arī raksturīgs, ka viņi deva visādus padomus, nu kā tad ar šīm parādībām var mēģināt sevi tikt galā vai sadzīvot vismaz. Bet savukārt pie mūsdienu pētniecības jau ir tā, ka nereti šīs atziņas paliek kā tādi atsevišķu zināšanu un atziņu fragmenti, kur tu pie viena autora lasi kaut ko vienu, pie otra kaut ko citu. Un, protams, ka jebkurš sevi cienošs zinātnieks saprot, ka no viņa negaida kaut kādu vērtējumu par lietām, vai ne kaut kādu morālu skatījumu, vai tas ir labi vai nav labi, un vēl jau vairāk neviens negaida no viņa tagad kaut kādu spriedumu, ko ar to visu darīt. Zinātne vienkārši pēta procesus, pēta cēloņu sakarības, mēģina tos aprakstīt, un tā arī mums atstāja. Un tas, ko es esmu novērojis, ir, ka tātad daudz cilvēki to, ko es vēlos jums arī stāstīt, teorētiski dzirdējuši pats sevišķiem fragmentiem, bet mans vismaz novērojums ir, ka tās sistēmas ļoti reti tiek saliktas kopā, un reti mēs ieraugam, ka tā tiešām ir viena aina, kas mums kaut ko ļoti būtisku par mums grib iemācīt. Un tāpēc, pirms es nākamajās reizēs ķeros klāt konkrētākām lietām, es šovakar gribu vēlreiz apstāties pie tā, kas tad ir nosacīt tas modernais? Nu, kā mēs, kā mūsdienu cilvēki, varam uz šīm lietām paskatīties? Un es gribu uzreiz vienu mazu atkāpi. Vienmēr tad, kad mēs interpretējam garīga ceļa gājēja pieredzi, vai tas būtu tuksneša tēvs vai kāds mistiķis, mums ir jābūt mazlietiņi piesardzīgai. Tas, ko es šovakar izdarīšu, es mēģināšu mazlietiņi tā kā, nu, interpretēt vai skaidrot, ko tad viņi tur piedzīvoja un kāpēc viņi tur piedzīvoja. Bet es gribētu, ka jūs kaut kur paturat prātā, ka es nevēlo šādā veidā izskaidrot visu šo viņu pieredzi. Es negribu sacīt, ka tas ir viss. Nu tā, ka mēs varētu tagad viņus nolikt malā un sacīt, tagad mēs zinām, kā to nosaukt labāk un pareizāk. Īstenībā tā lieta ļoti sarežģīta, jo šie cilvēki vienkārši gāja savu garīgo ceļu, viņi sastapās ar grūtībām, viņi savās sarunās un savās pieredzēs daloties konstatēja, ka šīs grūtības atkārtojas no cilvēka uz cilvēku, no notikumu uz notikumu. Viņi sāk saprast, ka tur ir kaut kāda ļoti interesanta karta priekšā, kur ir tie caurumi, kuros mēs iekrītam. Bet tajā pašā laikā tas, ko viņi ir aprakstījuši, ir vēl daudz vairāk par to, ko es tagad mēģināšu jums izstāstīt. Ja? Tātad es nekādā ziņā negribu reducēt visu šo garīgo pieredzi uz to, ko es šovakar gribu celt jums priekšā. Bet es gribu sacīt, ka vismaz man ir labi un noderīgi arī to moderno skatījumu paturēt acu priekšā, tad, kad es lasu tuksnešu tēvu darbus. Un man ir dažkārt ļoti noderīgi zināt tuksnešu tēvu darbus, tad, kad es lasu modernos pētījumus, jo pēkšņi es redzu, tas īstenībā ir tas, un tuksneša tēvi man ir iedevuši karti, kurā es redzu, kā tas saguļās kopā ar daudzām citām lietām, kas šajā konkrētajā akadēmiskajā tekstā un rakstā, protams, nevar parādīties, jo viņš pēta šo vienu aspektu, šo vienu parādību, vienu lietu. Bet tātad vēlreiz pasvītrošu šo jēdzienu kaislība vai kaisla. Kā mēs varētu to definēt? Definīcijas ir diezgan daudz un dažādas bijušas, bet nu, kopumā mēs varam teikt, ka kristīgajā askētikā, tātad šajā mācībā par apzinātu savas personības veidošanu un apzinātu sekošanu Kristumu, kaislība ir tātad tāds mūsu domu, emociju un rīcības gatavs modelis, tāds gatavs schēma, kura darbojas pilnīgi autonomi no mūsu apzinātās gribas un izvēles un veido mūsu, kā tuksneša tēvi teica, otro dabu.
Nu, proti ir tā, ka ir cilvēkā izveidojas noteikti emocionāli, vēlreiz teikšu, rīcības un domāšanas modeļi vai schēmas, kuras darbojas tik automātiski, tā it kā tas būtu mūsos iedzimts un vienmēr bijis, un vispār mēs nevarētu savādāk darīt. Proti kaislība parādās visur tur, kur cilvēks noteiktos apstākļos rīkojas iepriekš paredzamā veidā, nespēdams pat pie labākās gribas sakarīgi pretoties šim iekšējam spiedienam, dzinulim, kas viņu dzen noteiktā virzienā vai, kā mēs to sacījām, moc. Mūsos ir kaut kāda tāda dzims, tāda nepārvarama tieksme. Un šī nepārvaramā tieksme, kaut arī mēs paši ar prātu saprotam, ka viņa ir destruktīva, viņa ir tik spēcīga, viņa tik ļoti pārņem mūs savā kontrolē, ka mēs to izdaram. Labi zinādami, ka to nevajadzētu darīt. Vai ka otrādi mēs to nedaram, ko mēs zinām, ka mums vajadzētu darīt. Tātad kaislība, jūs saprotat, ir kaut kas, kas ir raksturīgs manai dvēselē. Un šajā tūkstneša tēva asketikā katram mums tās kaislības ir bišķi dažādas, bet tātad tā ir šī noturīgā, faktiski jau automātiskā, pašsaprotamā tava reakcija uz noteiktām lietām. Un tava nespēja tam pretoties. Nu, lūk, un tūkstneša tēvi tātad sacīja, ka tieši šeit ir mūsu īstenībā visas personības izaugsmes vai brieduma mērķis. Jo, nu, teiksim, uzdevums, ar ko mums jāstrādā, vai mērķis, kam mums ir, uz ko mums jākoncentrējas. Jo viņi teica, nu, mums Kristus ir devis ļoti skaidrs, un mēs visi saprotam, ļoti pareizus un ļoti labus norādījumus par to, kādiem mums vajadzētu būt un kā mums vajadzētu veidot savas attiecības ar citiem cilvēkiem. Viņš mums ir devis ļoti skaidrus piemērus, ko nozīmē pazemība, ko nozīmē spējīgam būt nostāties pretī valdošajiem viedoklim, ko nozīmē iežēloties un mīlēt savu tuvāko. Viņš mums to visu ir devis. Bet kaut arī mēs ar visu savu apzināto prātu un gribu kādā brīdī būtu pieņēmuši lēmumu, ka mēs vēlamies viņam sekot, ka mēs tagad būsim Kristus mācekļi, ka mēs savā ģimenē tiešām īstenosim mīlestības pilnas attiecības un mācīsimies piedot un nebūsim lepni. Tās mūsu apņēmības izkūst. Un mēs rīkojamies pavisam aplami, morāli nepieņemami, pilnīgi pretēji Kristus impulsam. Un tad, kad mēs to esam izdarījuši, protams, mēs pamostamies, mums ir žēl, mēs varbūt ejam pie grēksūdzes un mēs mēģinam kaut kā runāt ar Dievu un cilvēkiem. Bet, ja mēs esam godīgi, mēs labi zinām, nāks atkal laiks un kaislība mūs pārņems savā varā. Kāpēc tas tā ir? Un ko ar to darīt? Tas bija viņu jautājums. Un atbildi tad viņam bija tā, ka tas ir tāpēc, ka cilvēka dvēsele nav brīva, ka viņā ir šīs kaislības, šie spēki, kas viņas moca. Un kamēr tu ar šiem spēkiem kaut ko nemāk izdarīt, kamēr tu nesaproti, kā viņi darbojas, visa tava tā saucamā garīgā dzīve ir ļoti nepilnīga. Jo tu dzīvo kaut kādās ilūzijās, un bieži vien tas, ko tu tur sauc par garīgumu un garīgu attīstību, ir tāda ilūzija, kas piesedz lietu patieso stāvokli. Jo patiesais stāvoklis ir ļoti vienkārši. Neskatoties uz to, ka tu 17 gadus esi kristietis, tu vēl ar vienu reaģē absolūti tāpat kā ličiem. Nu, lūk. Un šī tūkstnešu tēvu vientulības vienatnes pieredze bija tas fons, tūkstnešu klusums bija tas fons, uz kura šīs kaislības varēja ļoti skaidri ieraudzīt, jo kamēr tu esi ikdienā, tu vienmēr var atrast kādu vainīgo, tu vienmēr var atrast kādu izskaidrojumu, kāpēc es šoreiz sadusmojos, kāpēc tieši šoreiz jau nu gan es vēl darīšu pa vecam, bet tad, kad tu esi viens pats un tu esi visu, sevi veltīs Dievam, tu saproti, pagad, nu, bet es tā kā biju apņēmies tā nedarīt. Tad kas ar man notiek? Kas tad īstenībā? Kāpēc es daru tā, kā es daru? Nu jā, bet ķeramies pie tā mūsdienu viedokļa. Redziet, tas, kas mums ir jāsaprot, ir, ka mūsdienās, protams, ir ļoti daudz pieejas un ļoti daudz teorijas attiecībā par to, kas mūsos notiek, bet es vēršu jūsu uzmanību uz vienu ļoti interesantu pētījumu virzienu. Proti līdzās visādām teorijām, un tādas ir bijušas vairākas un dažādas, kuras cilvēka dvēselē notiekošos procesus mēģināja reducēt uz mūsu līdzinējo pieredzi un audzināšanu. Nu, piemēram,
bija teorija, ka mēs visā visumā esam ļoti labi cilvēki. Mēs piedzimstam tīri un gaiši un nevainīgi un nevainojami. Bet sastopoties ar to, ka apkārtējie cilvēki pret mums nav pietiekami labi, sastopoties ar to, ka nejauši vai jauši mūsu vecāki kādreiz nespēja mūs mīlēt, mēs iegūstam traumas, un šīs traumas ir tās, kuras mūs ietekmē un faktiski visu mūžu vajā. Un tad, ko mēs daram, mēs ejam uz terapiju, mēs mēģinam šīs te audzināšanas neveiksmes, šīs te līdzinējās pieredzes neveiksmes kaut kā koriģēt. Un bija viens laiks, kad likās, tas ir ārkārtīgi augsts līmenis, kad tu saproti, ka daudzas lietas tu dari tāpēc, ka tavā pagātnē ir bijuši noteikti notikumi. Tad redziet, mūsdienās tā lieta ir aizgājusi bišķiņu uz priekšu. Un modernā pētniecība ir spiesta konstatēt, bija jau spiesta labu laiku atpakaļ, bet nu tagad aizvien skaidrāk tas iezīmējas. Viņa ir spiesta nonākt pie atziņas, ka ja mēs gribam tā pilnvērtīgi uz cilvēku skatīties, tad mums ir jāsaka, ka ļoti daudzas lietas mūsos un mūsu dvēselē nav audzināšanas rezultāts. Bet, kad drīzāk tā audzināšana ir tikai mēģinājums, jau pirmais mēģinājums kaut kā koriģēt, kaut kādā veidā ievirzīt, vairākas salīdzinoši autonomas atkal sistēmas, kuras mājo mūsu psihē un kuras nosaka mūsu dvēseles darbības veidus un darbības virzienus. Un, kad es saku autonomas, tad viņas ir galvenokārt autonomas attiecībā pret mūsu apzināto gribu. Redziet, kas pa lietu? Mēs jau vienreiz to sacīju. Mēs, kā mūsdienu cilvēki, tomēr slimojam vēl ar vienu ar grieķu veco mītu par to, ka cilvēks ir ļoti skaidri sadalāms divās daļās, ka mums ir ķermenis, kas ir paklausīgs mūsu instrukcijām, kas ir tāds aparāts vai dzīvnieks labākajā gadījumā, uz kuru mēs sēžam. Un tad ir mūsu garīgā daļa, kura ir skaidri domājoša racionāli. Ja vien tu zinātu pareizo gudrību, tu vienmēr darītu tā, kā vajag. Un vien brīdi pat valdīja tāds viedoklis, ka īstenībā visas lietas ir atrisināmas ar to, ka tu vienkārši cilvēku izglīto, ka tu vienkārši viņam pastāsti, kā lietas ir. Redziet, mēs esam slimi ar to. Mums liekas, ka tas ir tādā veidā notiek, un tad mēs tur mēģinam saprast, kas ar mums ir. Bet šīs autonomās sistēmas saka vienu, ka mūsu racionālā apziņa, mūsu apziņa, mūsu gars. Mūsu racionālā apziņa ir tikai ļoti daļa, tikai viena daļa no tā visa, kas mūsos notiek. Un par laimi un vienlaikus par nelaimi priekš mums. Mūsos darbojas gatavas programmas un gatavas sistēmas, kurām ir savi uzdevumi, un kuras nekļūdīgi un ar ārkārtīgu mērtiecību un spēku realizē savus uzdevumus. Un šīs autonomās sistēmas mūsdienu terminoloģijā mēdz saukt par svešvārdā draiviem, vai tātad latvieski droši vien tuvākais vārds ir dziņa. Vienā no meditācijas vakariem es pieminēju, ka piemēram Freids uzskatīja, ka cilvēkā ir divas dziņas. Viena dziņa ir vēlme baudīt, mīlēt, dzīvot, tuvoties, un otra dziņa ir iznīcināt to, kas man nepatīk, uzbrukt tam, kas man apdraud, iznīcināt un nokaut to, kas man traucē. Bet mūsdienās pētniecība runā par vismaz 10, iedomājieties, cik interesanti, vismaz 10 šādām autonomām sistēmām. Un ja mēs esam ļoti specifiski un saprotam, ka viena no šīm sistēmām nereti tiek saukt par kognitīvo sistēmu, respektīvi prāta sistēmu, mēs faktiski nonākam pie 9 dziņām. Ir šīs 10 sistēmas, kuras mūs vada. Kas tad ir šīs dziņas un kā tās darbojas? Vēlreiz teikšu, mīļie draugi, es ceru, ka jūs atceraties vēl. Es tagad nemēģinu reducēt visu garīgumu uz dziņām. Vai ne, es nemēdzu tagad nepārprotiet man. Bet es jums stāstu, kā viens, varbūt šodienas cilvēks par to runāt. Viņš teiktu tā, ka no zinātniskā viedokļa jautājums ir par noteiktām tātad sistēmām mūsu smadzenēs, mūsu nervos, mūsu ķermenī.
kuras ir attīstījušās evolūcijas rezultātā un kuras arī kalpo mūsu tīri praktiskai izdzīvošanai un ar šo izdzīvošanu saistītu uzdevumu veikšanai. Un paklausieties, draugi, lai cik mēs būtu kādreiz kā kristīgi cilvēki tur iebilst pret evolūciju, ne par to ir šobrīd stāsts. Ideja par ko? Ideja par to, ka katram dzīvajam organismam ir noteikti uzdevumi, no kuru veiksmīgas izpildes ir atkarīga šī organisma spēja izdzīvot. Ja mums tas viss būtu jādara ar mūsu racionālo prātu, mēs to nekad nevarētu izdarīt, jo mums nav pietiekami ātrs tas procesors. Mēs nespētu visu izdomāt, mēs nespētu visus faktorus ņemt vērā. Tāpēc no vienas puses tas mums ir par laimi, ka mūsos ir gatavas sistēmas, kuras vienkārši nodrošina pamat uzdevumu izpildi. Un šie uzdevumi ir savā ziņā katrs pats pa sevi, tie ir atšķirīgi uzdevumi, tāpēc ir šīs 9 vai 10 ziņas ar atšķirīgiem vārdiem un ar atšķirīgiem uzdevumiem, bet, protams, tikai visas viņas kopā tā pa īstam nodrošina to, ka mēs esam cilvēki un mēs šajā pasaulē varam dzīvot. Un, lai jūs saprastu, par ko es runāju, pavisam vienkāršākie piemēri ir, ka, piemēram, lai mēs varētu dzīvot, un tā skaitā, lai mēs varētu lasīt Bībeli un vispārējo, piedodiet, tātad, lai mēs varētu realizēt savus garīgās uzdevumus un iespējas, mums ir jāizdzīvo fiziski un, piemēram, tādā veidā, ka katram organismam ir nepieciešams atrast pārtiku, lai viņš varētu paēst, lai viņš varētu nodrošināt sevi ar enerģiju un visu pārējo, kas dzīvē ir vajadzīgs. Tātad, mīļie draugi, mums ir jāēd. Mums ir vienkārši jāēd. Jāēd pareizās lietas, pareizos laikos, jāizvairās no tām lietām, kas mums ir kaitīgas. Un tas ir uzdevums, kas ir jāpilda visa mūža garumā. Ja tu to vien darīsi, kā domās par zvaigznēm, bet nekad neatcerēsies, ka tev ir arī jāpēd, vienkārši sakot, tad tas beigsies diezgan ātri nu, un diezgan bēdīgi. Un iespējams arī tās zvaigznes netiks izpētītas. Ja? Tev ir vajadzīgs, ka tevi piespiež ēst dažkārt. Tev ir vajadzīgs un palīdzošs šis impuls, kas liek tev nodrošināt to, ka tu saņem sev nepieciešamo. Bez šīs funkcijas nodrošināšanas mēs vienkārši iet bojā. Bet tas nav vienīgais uzdevums. Piemēram, lai organisms varētu vairoties, viņam ir nepieciešams tiekties pēc pēcnācēja radīšanas. Un tas ir atkal vesels atsevišķs uzvedības, izturēšanās, emociju, sajūtu, domu, kompleks, sistēma. Kura nodrošina savukārt to, ka mēs gribam būt kopā ar citu cilvēku, mēs vēlamies, mēs esam nodarbināti ar šo jautājumu. Un jūs piekritīsiet, draugi, ka tas nav viens un tas pats meklēt pārtiku vai meklēt otru cilvēku. Gluži nav viens un tas pats. Var jau, protams, to visu kaut kā tur atkal mēģināt reducēt, bet tā nav. Tie ir divi dažādi uzdevumi. Un šie divi dažādie uzdevumi ir svarīgi. Un viņam ir katram savu funkciju. Un ja tu, teiksim, pirmā randiņa laikā, nelaikā sāksi ēst, kaut kā, nu tā, jūs saprotat, tā pārāk brutāli, tas viņi var pat traucēt viens otram, ja? Jūs, nu, protams, laikā vajag ēst un tā. Bet tā ideja, tā ir pilnīgi atsevišķa sistēma. Tāpat katram ir jāmācās sevi aizstāvēt, un atšķirt, kuros brīžos ir jābūt gatavam, zināmā mērā agresīvi reaģēt. Katram ir jāmāk prognozēt, iespējamās briesmas un tā tālāk un tā tālāk. Mums ir vesela virkne uzdevumi, jo, ja tu būsi paēdis, bet ieraugot zobenzobu tīģēri, tu nemetīsies bēgt, tad visa tā tava līdšanajā ēšana arī neko nedos un zvaigznes paliks neizpētītas, jūs saprotat. Un tāpēc, tad, kad tu redzi tīģēri, tev ir jābēg, un tā ir autonoma sistēma no tā, ka tev gribas ēst. Tātad mēs varētu sacīt, ka šīs ziņas faktiski ir mēģinājums aprakstīt tādas salīdzinoši patstāvīgas, tātad paši pa sevi esošas, gatavas programmas, kuras, ja mēs gribam lietot zinātnisku terminoloģiju, mēs sacītu, ka tās ir evolūcijas programmas, kuras nodrošina mūsu
adaptāciju, mūsu dzīvi. Ja mēs gribam būt kristieši, mēs varētu sacīt, tās ir lietas, kuras Dievs mūsos ir ielicis. Kā vēlmes, kā tieksmes. Jo Dievs zin, cik mēs esam vāji, nezinoši un nespējīgi. Proti, pieminat manus vārdus, ja, teiksim tā, ja 20. Gadsimta beigās un 21. Gadsimtā dzīvodami šeit, Eiropā, mēs nebūtu apveltīti ar manis pieminēto dziņu, kas liek mums meklēt vienam otru un tiekties pēc pēcnācējiem, mēs to droši vien nedarītu, vai ne? Jo saprotat, tā nebūtu, ka mēs tagad domātu, nu ko, kā es varētu sev apgrūtināt savu dzīvi, ja, teiksim, uz pāris gadiem tur. Nu, es varētu, teiksim, tagad tādā veidā kaut ko darīt. Tas tā nedarbotos. Pat tagad, kad šī dziņa ir, cilvēki pamanās viņai visādas šķēršļus likt ceļā. Ja? Tāpēc šīs ziņas ir ļoti spēcīgas, jo no tā ir atkarīgs viss, ko mēs daram. Viss, kas mēs esam. Tāpēc to sauc par dziņu, ka tā parādās kā noteikts impulss, vēlreiz teikšu, impulss vai grūdienis rīkoties, justies un cilvēka gadījumā arī domāt noteiktā virzienā, varbūt mēs vēl par to parunāsim. Un tātad mēs sajūtam šo impulsu, draugi. Un tagad paklausieties ļoti uzmanīgi. Šis impulss, paldies Dievam, ir neatkarīgs no mūsu gribas. Un tajos brīžos, kad viņš noiet greizi, sāks milzīgas problēmas. Milzīgas problēmas. Tie, kas ir saskārušies ar anoreksiju vai bulīmiju, mums var pastāstīt, kas ir par problēmām. Tanī brīdī, kad tu vairs nevari normāli ēst un tev vai nu negribās vai gribās kaut kā šķērsām. Un kamēr šī dziņa darbojas normāli, mums viņa liekas tik dabiski, ka viņa mums netraucē. Viņa vienkārši nodrošina mūsu izdzīvošanu. Viss. Tad, kad viņa nedarbojas vairs normāli, tad mēs sākam pamanīt. Un tad mēs nonākam pie tā, ko šie tūkstneši tēvi teica. Tad, kad tu saskaries aci pret aci, racionāls, saprātīgs, gārīgs cilvēks, ja tu saskaries ar aci pret aci ar kaislību, tad lai Dievs tev ir žēlīgs, jo tas nav vienkārši. Un es gribu jums paskaidrot, draugi, ka tas tieši tā ir arī domāts. Ja? Tā doma ir tieši tajā, ka tai dziņai ir jābūt ļoti spēcīgai. Tik spēcīgai, ka dažkārt par spīti visiem mūsu racionāliem argumentiem viņi mūs piespiež izdarīt to, kas mums ir jāizdara. Nav jau tik traki, jūs sakat. Nu, labi, labi. Man prieks par jums. Nu, lūk. Līdz ar to, tātad vēlreiz, šī dziņa, es tagad vēlreiz saku no 21. Gadsimta nosacīt skatījumu. Šī dziņa cilvēka gadījumā izpaužas kā noteikts iekšējs spiediens, kas prasa savu, kas bieži vien ir ļoti skaidri atpazīstams, kas liek tev rīkoties vajadzīgajā veidā, un interesanti, tagad tu esi to izdarījis, sakot diezgan liels atslābums. Tā tas ir ar visām ziņām. Piemēram, pat savu lepnību jūs varat pabarot. Proti, kādā veidā, teiksim, nu tev ir šī nepieciešamība kaut kā to realizēt, un tad, kad tu to realizē, tev uz kādu brīdi tev ir ļoti labi. Bet, ja ilgāku laiku kādu no šīm ziņām netiek apmierināt, vai rodas kāda iespēja viņu apmierināt, piemēram, tu savot garšīgu ēdienu, tad brīdī nostrādās asociācija virkne, un ziņa pamostās. Ir iespēja. Un šī programma momentā reaģē uz iespēju. Es varu dabūt kaut ko. Un viņa reaģē. Un viņa dabūtu. Bet kādreiz jums nav, jo sēžat tiešā talpā, es gribu neēst, tā kā tas ezelīts, ja, kas pamazām atradinājās, pareizi sakot, viņu mēģināja atradināt. Ja. Un jūs vienkārši sēdiet, es tagad neēdīšu, ja, bet viņa pamostās. Un paldies Dievam, ka viņa pamostās. Ja viņa nepamostās, mums ir lielas problēmas. Tāpēc šī dziņa tātad mūsos ir kā šis iekšējais spiediens. Kā tāda sajūta, ka kaut kas nav labi, ka mēs tā kā, ir tāds interesantā veidā tāds stress, un šie tūkstneši tēvi arī par to ir daudz runājuši. Un tad viņa mūs stimulē tātad kaut kā meklēt risinājumu, meklēt atslābumu. Tik tālu varbūt jums viss ir skaidrs. Bet redziet, kas ir tas interesantais? Ir divas problēmas ar šīm ziņām.
Viena problēma ir tā, ka viņas ir absolūti aklas. Aklas no mūsu viedokļa. Ideja kāda? Tu vienkārši sākumā, iedomājieties, mazu zīdaini, pavisam mazu bērniņu, viņš nu pat ir piedzimis. Jūs zināt, kāda ir viņa izdzīvošanas stratēģija? Ja viņš, piemēram, nav dabūjis ēst, vai ja viņam salst, vai ja viņam kaut kur spiež, viņam ir tikai viena reakcija. Viņš raud. Viņš vienkārši jūt šo diskomfortu. Viņš vienkārši jūt, ka kaut kas ir jādara. Mana evolucionārā programma saka, nav labi, nav labi, nav labi, nav labi, nav labi. Un ir spiediens, viņš vienkārši raud. Un tie kādreiz ir vispirms vecāki, kuri mācās saprast, kas viņam varētu būt pa vainu. Un saprast, ka varbūt tagad viņš grib ēst, vai tagad viņš grib, lai viņam tur nomaina autiņas un tā tālāk. Un jūs varbūt tā nepamanat, bet pēc kāda laika, protams, jūs pamanat, ka šis bērns sāk diferencēt lietas, un viņš sāk mazliet viņu savādāk raudāt, ja viņam vajag vienu, un tad viņš sāk mazliet savādāk raudāt, ja viņam vajag kaut ko citu. Bet tas nāk mirkli vēlāk. Tas sākotnējais ir vienkārši reakcija uz šo iekšējo stresu. Un tagad paklausieties manī ļoti uzmanīgi. Ko tas reāli nozīmē ir? Ka mēs tiekam apmācīti, kā tās dziņas var realizēt, kā tās dziņas var apmierināt. Jūs saprotat ideju, sākumā bērns vienkārši jūt diskomfortu un viņš vienkārši raud. Bet tad viņš pamana, ka tad, kad viņš dabū paēst, padzert pienu, tas diskomforts mazinās. Un viņš sāk veidot asociācijas. Starp to, ka aha, man bija slikta sajūta, man bija zināms stress. Un šo stresu es varu atrisināt, vai to atrisināja tā patīkamā garša un siltums, kas ir manā mutē. Un viņš sāk diferencēt lietas. Un viņš sāk saprast, ka man ir lietas, kas man ir vajadzīgas. Un viņas nav vienādas, viņas ir dažādas. Kāpēc tas ir ļoti svarīgi? Tāpēc, ka vēlākajā dzīvē, draugi, izveidojas, un tas ir, kas ir kaislība. Kaislība nav dziņa. Kaislība ir noturīga asociācija no mūsdienu viedokļa. Noturīga asociācija. Starp to spiedienu, kas manī ir, kas man liek kaut ko darīt, un kaut ko, ko es esmu apgūvis vai iemācījies, vai kas tiešām manī ir iestrādājies kā refleks, kā es varu sev palīdzēt to realizēt. Un rezultātā cilvēks nonāk vienā ļoti spēcīgā apburtā lokā, kur tā tad man ir kaut kāda iekšēja diskomforts, un es esmu noasociējis, ka es šo diskomfortu, un saprotu, tās asociācijas kādreiz ir nepareizes. Piemēram, es varu šo diskomfortu risināt ar to, ka es, piemēram, vakaros paņemu vienu pudeli un es vienkārši viņu izdzeru. Diskomforts varbūt ir pavisam citu tēmu, bet man ir sajukusi, ne jau tikai agrīnā bērnībā, tur varbūt viss bija skaidrs, bet kaut kur pa vidu man ir nojukuši šīs asociācijas. Un līdz ar to, ko es daru, es kalpoju šai aklējai programmai, kas man saka, ja tu jūties slikti, tad tas nozīmē, ka tev ir jāiedzer. Un tas dziņas impuls ir tik nenormāli spēcīgs. Viņš atslēdz tev, zinātnieki jums izstāstīt, kuras tur smadzeņu daļas, ja es neesmu tik apkalts. Viņas izmaina mūsu veidu, kā mēs domājam. Un tu saproti, ka tev tas ir jādara. Tieši tāpat kā cilvēks, kurš ir iemīlējies līdz ausīm, tu viņam var stāstīt, ko tu gribi, viņš zina, ka tas ir, kas viņam ir jādara. Un viss. Tā dziņa ir daudz spēcīgāka par racionālo. Bet tad interesanti, ka šīs asociācijas var būt nepareizes. Viņas ir aklas. Viņas ir aklas. Un cilvēks taustīšanās rezultātā mēģina atrast tos veidus, kā viņš var to iekšējo spriedzi mazināt. Un tas, ko viņš uztaust bieži vien, ir kaut kas pavisam cits, nekā tā ir realitāte. Bet tas vēl būtu mazākais. To vēl varētu kaut kā apmācīt. Bet ir vēl viena lieta. Redziet, tās dziņas ir visiem dzīvniekiem, visiem radījumiem, visam. Dievs ir skaisti viss sakārtojis. Visiem gribas ēst, visiem gribas gulēt, visiem gribas to darīt. Viskārtībā. Ko darīt Dievs pārējā laikā? Pārējā laikā jūs darīt, ko jūs gribiet. Ja? Jūs staigājiet, darīt, ko gribiet. Bet ik pa brīdim es jums likšu paēst, un ik pa brīdim es jūs aicināšu pagulēt, un ik pa brīdim es jūs aicināšu sameklēt vēl kādu, un tā, lai jūs nepaliekat vieni paši. Tā citādi, lūdzu.
šī lode jūsu rīcībā, dariet, ko gribiet. Ja? Tā problēma ar cilvēku ir tāda, draugi, ka visā dzīvajā dabā dziņas tiek ierobežotas ar ārējo apstākļu palīdzību. Ideja tāda. Tas, kas tev uzliek robežas, tavai vēlmē ēst normālos apstākļos, ir ēdiena pieejamība. Nu, ir dažas dziņas, kuras tiek automātiski slēgtas ārā bioloģiskā režīmā, arī tad, kad mēs vienkārši viņus piepildām. Bet normālos apstākļos ļoti daudzas no šīm dziņām tiek koriģētas ar ārēju apstākļu palīdzību. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tā, ka mūsos var būt šī tieksme ļoti spēcīga, un vienā brīdī mēs vienkārši viņu apmierināsim, un pat ja mums varbūt, kā jums pasaka, pat ja mums tajā brīdī tas iekšējais spiediens vēl būtu, mēs tā kā gribētu varbūt vēl, bieži vien mums vienkārši nav iespējams to vairāk darīt. Un tāpēc dzīvajā dabā viss ir diezgan labā līdzsvarā, draugi. Ka principā mūsu iekšējā un ārējā apstākļi mūsu tur līdzsvarā. Bet ar cilvēku tā nav. Ar cilvēku ir tā, ka mūsu saprāts mums šajā gadījumā nāk par ļaunu, jo tanī brīdī, kad šī kaislība vai dziņa mūsos darbojas, viņa pārķer kontroli arī pār mūsu prātu. Mūsu prāts sāk nevis vadīt mūs, bet kalpot šai kaislībai un meklēt veidus, kā viņu piepildīt. Un cilvēks sāk ietekmēt ārējo vidi tik spēcīgi, draugi. Ka beigu beigā šī ārējā vide viņam nav šķērslis, lai šo dziņu apmierinātu vēl un vēl un vēl. Bet tas likums ir ļoti interesants. Dabā viss ir kārtībā. Ja tu ilgāku laiku nevari šo dziņu apmierināt, viņa ar laiku samazina savu spiedienu. Kāpēc? Tāpēc, ka tu visu laiku nevar dzīvot stresā. Tāpēc normālos apstākļos, ja tev ir ēdiens, tu atrod banānu, tu apēd, cik tu vari apēst, vai ne? Un tad tu saprot, nu vairāk nav vienkārši, tad tu beidz ēst, vai tev beidzās tas spiediens, tu ej tālāk, dzīvo tālāk. Bet cilvēks, draugi, ir spējīgi šos apstākļus ietekmēt ļoti spēcīgi. Un it sevišķi tas ir saistīts ar tām augstākajām spējām, par kurām mēs runāsim, kur iet runa par mūsu vēlmi izpatikt citiem, kur iet runa par to, ka mēs vēlamies krāt, piemēram, uzkrāt resursus. Nu kāpēc, lai mēs neuzkrātu vēl? Nu, kāmīts tur piekrauj pilnu savu māju, vai ne? Viņam ir kaut kādas dabiskas robežas, jo tas viss tiek līdzsvarots. Bet cilvēkam nav šāda veida dabiskas robežas. Un tā ir viena no galvenajām problēmām. Tātad mēs esam spējīgi no visas sirds kārot un tiekties pēc lietām, kas ir neveiksmīgi asociētas, kā lūk spriedzes mazinātāji. Un pats galvenais, mēs esam spējīgi nopīkt tik daudz alkoholu, ka beigu beigās mēs vienkārši nodzeramies. Un mēs vispār neko citu vairs nedaram. Jo tā dziņa ir vienīgais, kas paliek pāri, un faktiski tās pārējās tiek izspiestas laukā, tāpēc, ka ir bezgalīgas iespējas palielināt šīs vienas darbības spēku. Un te no šeienas, starp citu, nāk tas, ko vēlāk tūkstneša tēvs sacīja, ka katram ir dominējoša, kaut kā dominējoša lieta. Nu tā tad respektīvi. No mūsdienu viedokļa mūsos ir šīs autonomās sistēmas, draugi. Un ja jūs gribat saprast sevi un citus cilvēkus, jums nepietiek skatīties tikai uz viņu audzināšanu. Kāpēc es pieminēju, ka tūkstneši jaunekļi bija no labām ģimenēm? Viņiem bija laba audzināšana. Nu tā laika pasaulē, protams. Viņiem bija laba audzināšana, viņiem bija labi apstākļi. Viņi nebija rīgi un tur kaut kādi mantrauši tāpēc, ka viņi tur bija satraumēti bērni. Viņi tādi bija, tāpēc, ka tas ir, kā cilvēks ir būvēts. Un tāpēc es esmu izmēlis jau faktiski savu laiku, es beidzot gribētu pievēst jūsu uzmanību šai nelielai tabulai. Šodien es viņu visu nevaru izskaidrot, bet šeit ir viss uzrakstīts. Ideja tāda, divi stabiņu komplekti, draugi. Pirmais stabiņš ir, kā evagrīs min deviņas galvenās dvēseles kaislības. Pie tam pa trim. Trīs ir tīri miesiskas, trīs ir dvēseliskas, trīs ir garīgas, kā viņš viņus sauc. Blakus tam ir 10 šīs dziņas. Es esmu viņus salicis blakus. Ja tur ir kļūda, tad tā ir mana kļūda.
Neviens zinātnieks nevar pierādīt, ka eksistē korelācija starp dziņām un konkrētiem Pontseva grīvārdiem. Tā ir mūsu interpretācija un spekulācija. Bet es gribētu, ka jūs ieraugat to, kādas tad ir tās sistēmas, kas darbojas. Un blakus ir vēl divi stabiņi. Vienu nosauc par eņģeli un otru par demonu. Kas ir eņģelis? Kristīgajā un ne tikai kristīgajā terminoloģijā. Tas ir kalpotājs spēks, kalpotājs gars. Kaut kas, ko Dievs ir devis, lai tas mums palīdzētu. Un es jums apgalvoju, ka šīs kaislības mūsos pilda labus uzdevumus. Un šādā nozīmē tie ir mūsu eņģeļi. Jūs saprotat ideju? Mēs guļam, mēs esam aizrauti ar saviem mākslas projektiem vai saviem biznesa panākumiem, bet paldies Dievam, ka mums tur ir kāds, kas mūs zāģē un saka, bet zini, tev tur vajag vēl arī kaut ko citu, ne tikai šito. Un katrs no šiem eņģeļiem ir ar savu uzdevumu? Viņš mums palīdz, viņš mums liek kaut ko darīt, to, ko mēs varbūt nedarītu. Viņš nodrošina lietas. Bet šis eņģelis var sadumpoties pret Dievu. Viņš var sadumpoties pret mums pašiem. Šīs evolucionārās sistēmas, kurām vajadzētu nodrošināt mūsu izdzīvošanu, tanī brīdī, kad viņas ir iedotas cilvēkam, kuram ir liels intelekts un liela iespēja ietekmēt ārējo pasauli, nevis nodrošina mūsu pielāgošanos ārējai pasaulē, bet to, ka mēs ārējo pasaulē zin vairāk mēģinam pielāgot savai kroplīgajai iekšējai pasaulē. Un tas ir, kas ir cilvēka grēks. Nevis mēs ar šiem eņģeļiem mācamies dzīvot šajā pasaulē, ar pateicību pieņemt to, ko Dievs mums ir devis, un realizēt savus uzdevumus un domāt par saviem garīgiem uzdevumiem. Mēs ejam virsū šai pasaulē un mēs sakam, es tik ļoti gribu vēl 1 miljonu nopelnīt, ka es tur to Karību jūras līci visu tur ar to naftu esmu gatavs pieliet. Ja? Tik ļoti, ka kaut vai tās zemi iet bojā. Es esmu. Un tanī brīdī, draugi, tas ir dēmons, kas valda pār tevi. Un dēmons, kas iznīcina citus, un dēmons, kas iznīcina tevi. Un jūs varat pagaidām vienkārši paši savā nodabā pastrādāt ar šīm lietām, bet tā tad ideja ļoti vienkārši iziesim pavisam vienkārši cauri. Ja? Viena lieta ir, mums katram ir vajadzīgs nodrošināt mūsu izdzīvošanu, un pie tā mums palīdz tas, ka Dievs mums ir iedevis lietas, kuras mums ir baudāmas, un lietas, kuras mums ir nebaudāmas. Baudāmās lietas ir tradicionāli labas un vērtīgas, pārspīlēti, protams, kaitīgas. Piemēram, cukurs, respektīvi salts, ogļhidrāti, principā dod enerģiju, vai ne? Un tagad tu skrieni pa savu savānu, nu, tad ir ļoti labi, ka tu gribi kaut ko saldu apēst, jo tas tev palīdz. Bet tagad tu apsēdies pie savu cukuru poda un krāmē iekšā vienu pakaļ otrējo karotīti, tu nonāc pie cukuru diabēta. Un šis ēšanas un baudīšanas eņģelis tevi ir iedzinis vienā briesmīgā caurumā, kurā tu sēdi. Ja? Tātad izdzīvošana, iepratītām piemēram, tas ir tikai piemēri, atkarības, dažādas formas. Mēs gribam labi justies, vai ne? Un beigās esam tur, kur esam. Meklēšanas sistēma, respektīvi sugas turpināšanas sistēma, kura izpauž ļoti labi, jo viņi nodrošina mums to, ka mums ir bērni, ka mums ir pēcnācie, ka mēs turpinamies. Bet, jūs labi zinat, pie nelielām pārmaiņām šajā jomā, mēs esam kaislības varā, kura ir viena no visspēcīgākajām kaislībām, un mēs zinām, ka tas nav nekāds stāsts vairs par pēcnācējiem, bet vienkārši mēs apmierinam šo savu dziņu. Tad ir sistēma, kas liek tev nodrošināties nākotnē, uzkrāt lietas, sagādāt resursus. Tas ir tikai normāli. Tev nebūs banāns pieejams katru dienu, paņem līdzi. Bet tad, kad mēs apkraujamies ar tik daudz mantām, ka mēs tais nevaram pastaigāt, tad tā ir pavisam cita problēma. Katram ir jāspēj aizstāvēt sevi un ir tīpaši citus. Kad mēs runāsim par dusmām, tās galvenokārt ir reakcija uz to, ka kādam citam tiek darīts pāri, un tas mūs sadusmo. Bet, protams, dusmas var pilnīgi būt ārpus konteksta. Mums ir jāspēj prognozēt to, kas notiks nākotnē. Te daļai ir tā kognitīvā sistēma iekšā.
Bet mēs runāsim, kāpēc ļoti bieži tā vietā, lai mēs būtu mērtiecīgi un vienkārši redzētu, kas mums stāv priekšā un izdarītu korektas izvēles, mēs vienkārši nododamies depresijām un skumjām un bēdām, tāpēc, ka mēs visur redzam problēmas, prognozējam tikai slikto. Mums ir nepieciešama trauksmes sistēma, kas mūs brīdinātu no briesmām, un mums ir nepieciešama iekšēja trauksmes sistēma tad, kad mums ir pārāk labi. Un par to mēs daudz runāsim. Ideja tāda, ka ja tev apdraud zobenzobu tīģeris, tas ir viens, bēdz no viņa. Bet ja tu dari visu laiku vienu to pašu un steidi visu laiku vienā punktā, tas arī ir bīstami. Tāpēc cilvēks pārsteidzošā kārtā, ja viņš it kā neko nedara un viss viņam ir kārtībā, viņā sāk celties trauksmi no tā viena, ka nekas nenotiek. Un tad, ko viņš dara, viņš šo trauksmi mēģina mazināt, mainot savus nodarbošanās. Tas ir izdzīvošanas mehānisms, lai mēs nesēdētu vieni paši. Un, piemēram, daži bērni, kuriem šīs lietas ir traumētas, mēs viņu gribēdam, nespējam piespiest kaut ko darīt un rotaļāties. Un tad ar viņiem ir cauri, jo viņiem ir labi. Viņi vienkārši ir. Tad ir sistēma, kas liek cilvēkiem tiekties būt tādiem kā citi. Es nosaucu viņu par mimētisko sistēmu, esam daudz runājuši par to, bet vēl atgriezīsimies. Proti šis atdarināšanas princips, mēs mācamies no citiem, bet līdz ar to mēs ar viņiem konkurējam un esam sānceņši un nonākam pie problēmām. Slavas kāra atbilst ļoti interesantam draivam, kas saka, ka mums ir vajadzīga tuvība, mums ir vajadzīga sociālajā kontekstā justies piederīgiem. Mums ir svarīgi justies, ka mēs tiekam novērtēti. Tā ir dziņa. Lai nebūtu tā, ka tu aizēji prom no kolektīva, ja tā drīkst teikt. Tu aizēji kaut kur viens pats, jo tad tas tevi apdrauda. Cilvēkiem ir šī tendence, ka viņiem ir svarīgi, ko citi par viņu domā. Viņi grib iekļauties. Bet, protams, ka šī vēlme iekļauties var izpausties arī ārkārtīgi dīvainos veidos, kad es gribu, lai visi mani slavē, lai visi par mani ir apmierināti. Un visbeidzot, katrā no mums ir iebūvēta sistēma, kas saka, tev ir jāpastāv par sevi, tu esi vērtīgs, respektīvi tavējie, tu, vai tehniskā vārdā šis etnocentriskums, kas mūsos ir iebūvēts ļoti dziļi. Domāts, lai mēs parūpētos par savējiem. Bet, protams, tanī brīdī, kad mums sāk likties, ka mēs vienīgie kaut kas esam, mēs esam uz ļoti slidena ceļa. Nezinu, vai tas jums palīdzēs, bet jūs varat šo tabulu mājās vēl paskatīt. Un tas, ko es gribētu darīt, tad nākamajās reizēs ir iziet cauri šīm konkrētajām lietām un mēģināt jums pastāstīt viņas gan no tāda izteikti garīgi kristīga viedokļa, gan arī no mūsu, varbūt, šiem te šodienas pētījumiem un šodienas skatījumiem.